Re! Viss ēters ir te! Viens no šā gada lielajiem notikumiem ir vasaras vidū gaidāmie dziesmu un deju svētki, ko mēs svinēsim, atzīmējot tradīcijas 150 gadu. Kultūras ministrs Nauris Puntulis uzsvērs, ka citēji bez valsts, pašvaldību un nevalstisko organizāciju sadarbības dziesmu un deju svētkus nesarīkot. Citāte beigas. Par finansējumu svētkiem, arī par kultūras procesiem kopumā šorīt nozares ministra Nauris Puntulis mēs arī izvēcāsim plašāk. Labrīt! Labrīt. Jā, šodien ir plānota valdības ārkārtas sēde par budžeta prioritātēm. Ko prioritātes iezīmē ministrijas plānos, kam prioritāri tad nepieciešams papildu finansējums kultūras nozarē? Droši vien man jāatbild, ka prioritāri papildus finansējums ir nepieciešams it visās jomās kultūras nozarē, taču vienmēr starp prioritātēm ir visaugstākās prioritātes. Un, protams, ka šis gads paies dziesmu svētku zīmē, tā būtu prioritāte numur viens, gan runājot par šo gadu, gan par dziesmu svētku tradīciju un dziesmu svētku kustību arī nākotnē un runājot tās ilgtspējā, tā būtu prioritāte numur viens. Par dziesmu svētkiem runājot, vēl pavisam nesen organizatori teica, naudas trūkst pilnīgi visās pozīcijās. Esot arī kāds plāns B, dziļāk gan nepaskaidrojot, kas ar to ir domāts. Savukārt premjers, tepat nesen mūsu studijā teica, svētki būs, nauda būs. Kā tad ir? Vai varēs nofinansēt visu, kas iecerēts, jo ieceras ir vērienīgas, cik var spriest no dzirdētā? Vai tomēr tur pie tiem B plāniem arī būs jāķeras? Jā, nu droši vien premjers to teica, paļaujoties uz to, ko es kā ministrs teicu, svētki būs, svētkiem jābūt, tiem ir jābūt izciliem. Es vēlreiz varu izteikt tikai savu visdziļāko pateicību un abrīnu ikvienam dziesmu svētku kustības dalībniekam par to, ka tie ir pratuši izvest šo tradīciju tik ļoti sarežģītam pandēmijas laikam cauri. Un šogad, kad svinam šo svētku nozīmīgo jubileju svētku, jeb dziesmu svētku kustības, jeb tradīcijas, kas ir viens no mūsu nācijas pastāviešanas stūrakmeņiem, šiem svētkiem ir saturiski jābūt spožiem, izciliem, un tie tādi arī būs. Svētki būs. Kaidrs. Ja par finansēm runājam konkrētāk par valsts kultūra kapitāla fonda budžetu un kultūra kapitāla fonds ir zaudējis gadiem ilgi saņemtos ziedojumus no Latvijas valsts mežiem. Vai šobrīd ir skaidrs, kā iecerēts kompensēt šo ziedojumu iztrūkumu valsts kultūra kapitāla fondam? Ja mēs runājam tīri matemātiski vai skaitļu valodā, jā, ir skaidrs. Šobrīd šī kārtība ir mainīta. Es biju viens no tiem, kurš ļoti skaļi iebildi par šo, pieminot mūsu visiem zināmos sakām vārdu zirgs uz pārbrauktos nemaina, un šis varbūt tiešām decembrī nebija īstais brīdis, kad šo kārtību mainīt, manuprāt. Taču, ja runājam pēc būtības, šī kārtība bija jāmaina. Ja? Tas jautājums, kad vai mēs to darījām decembrī, vai mēs to būtu darījuši jau ar nākamo gadu. Finansiāli šis jautājums ir atrisināts. Mēs esam valdībā panākuši vienošanos gan par 23. Gada finansējumu valsts kultūra kapitāla fondam, gan arī, kas ir ļoti svarīgi par nākamajiem gadiem, proti 24. Un 25. Runājot vidēja termiņa budžeta ietveros par šo procentuālo pieaugumu no akcijas nodokļa, tā kā attiecībā par valsts kultūra kapitāla fonda finansējumu, es esmu kādu ļoti gandarīts. Kādu summu tas varētu iezīmēt? Lūdzu? Kādu summu tas varētu konkrētāk iezīmēt? Proti turpmāk valsts kultūra kapitāla fonds tiks finansēts no visiem akcijas nodokļiem 3% apmērā. Kas dos pieaugumu? Es varbūt negribu šobrīd pirms 12. Vēl saukt konkrētus skaitļus, bet no tas būs ievērojams pieaugums valsts kultūra kapitāla fondam. Ievērojams pieaugums, vai tas nozīmē, ka būs vairāk nekā saņemot ziedojumus no Latvijas valsts mežiem? Ja mēs runājam par 23. Gadu, tad jā. Naudas tātad kultūra kapitāla fondam jā. Šogad jā. Būs vairāk. Šogad un arī nākamajos gados būs vairāk. Nu, taču, protams, es vienlaikus arī apzinos, ka paliek šī otra sadaļa, proti laika rāmis, un mēs labi zinām, ka jaunais šī gada budžets stāsies spēkā tikai aprīlī, un kā mēs šo problēmu, kamēr šis finansējums vēl nebūs pieejams, risināsim līdz aprīlim maijam, jā, tur būs zināms sarežģījumi, un es to nevaru noliegt. Vai šobrīd ir skaidrs, kā tad risināt šajos divos mēnešos? Mēs nākamajā nedēļā, tuvākajā laikā tiksimies Valsts kultūra kapitāla fonda padomē, un tad meklēsim visoptimālākos risinājumus, kā šo tiešām risināt līdz laikam, kamēr šie budžeta līdzekļi ir pieejami, būs pieejami. Runājot par vienu šīs dienas aktualitāti Tetarnamā, kas daudziem labāk pazīstams kā stūra māja, telpās jau vairāk gadu garumā ierīkot okupācijas muzeja ekspozīciju, nu būvniecības valsts kontroles birojas apsekojot ēku atzīmes par bīstamu un aktuālā informācija liecina, ka no 1. Marta drošības apsvērumu
būs jāpārtrauc ēkas eksploatācija vai kultūras ministrija jebkādā veidā iesaistīties un mēģinās risināt šoradu šo situāciju? Jā, mēs jau aizvakar kultūras ministrijā bijām aicinājuši uz sarunu valsts nekustamo īpašumu pārstāvis. Runājām ne tikai par šo problēmu, kas saistās ar šo stūrmāju, runājām arī par citām kultūras būvēm. Kā zināt, ne visur mums tik gludi iet ar remontu un atjaunošanas darbiem. Mēs runājām arī par citām ēkām, kuras prasa investīcijas, bet kurām investīcija piesaisti ir sarežģīta par plāniem. Mēs šo sarunu turpināsim nākamajā nedēļā un esam pārliecināts, ka radīsim risinājumu arī stūrmājas lietai. Bet tad čeks pagrabu ekspozīciju varēs palikt atvērta? Mēs atradīsim šim risinājumu, protams. Vēl par citu tematu runājot, kultūras ministrija nepagarinās līgumu ar darba attiecības ar Mihailu Čehovu, Rīgas Krievu teātra direktoru Danu Bjorku un izsludinās konkursu. Nu, tiek norādīts, ka visi radītāji, finanšu radītāji, visi tika sasniegti, bet nu, ministri ir saņēmusi daudz vēstuļu no kādiem iespējams Danas Bjorkas nelabvēļiem ar sūdzībām par teātru vadību, pārmetot iespējami arī lojalitātes trūkumu un nepamatotu darbinieku atlaišanu, kā arī sliktu kopējo vadības stilu un mikroklimatu. Vai vēstuļu autori ir zināmi ministrijai un vai arī notiek kādas nu, sarunu procesa ar šiem vēstuļu autoriem, tādā veidā varbūt iegūt plašāku informāciju kopumā par šo procesu un vispār par šādu praksi? Lai šo visu ievirzītu tādās pareizās sliedēs, uzreiz teikšu, ja kāds šeit mēģina atrast kādu kopsakarību, Nacionālā apvienība, Krievu drāmas teātris vai kaut kā tam līdzīgi, tas noteikti tā nav. Es jau rudenī aicināju pie sevis uz sarunu Bjorkas kundzi, mēs izrunājām viņas padarītos darbus, viņas nākotnes redzējumu, un man nav ne mazāko pretenziju pret Bjorkas kundzes darbu. Taču vienlaikus uz šīm visām vēstulēm, kuras nav tikai anonīmas, kuras ir arī parakstītas vēstules, es nedrīkstēju kā ministrs nereaģēt. Jo tādā gadījumā noteikti kāds man atļautos pārmest, ja pamatot pārmest autoritatīvu vadības stilu. Un mēs kopā ar valsts sekretāru, kas ir kapitāla daļu turētāja pārstāvis tieši šī teātrī, mēs nolēmām, ka vispareizākais veids, kā šo problēmu risināt, būtu izsludināt jaunu konkursu, kurā mēs esam laipni aicinājuši Bjorkas kundzi piedalīties un Bjorkas kundze ir piekritusi. Bet vai ar vēstuļu autoriem arī kāda komunikācija ir notikusi? Jā, tieši tādēļ mums bija nepieciešams laiks, lai līdz pašam konkursam mēs šo situāciju varētu rūpīgi izanalizēt. Mēs nedrīkstējam pieņemt pārsteidzīgu lēmumu, tieši visu šo situāciju neanalizējam. Kāda jums pašam ir sajūta, tur vairāk kādas personīgas antipātijas vai kas tur ir problēma? Man ir grūti pateikt. Es vēlreiz varu uzsvērt tikai to, ka sarunā ar Bjorkas kundzi man nebija ne mazāko pretenziju pret viņas darbu. Viens no jūsu uzstādījumiem, kā ministram iepriekšējās valdības laikā, un arī noteikti tagad, bija akustiskās koncertzāles būvniecība Rīgā. Vai šobrīd kāda ir tā tālākā virzība iespējamā? Kas šobrīd notiek, kas ir zināms jau un kas ir tālākie soļi? Ja jūs man būtu aicinājuši uz sarunu pēc nedēļas, tad es varētu lepni paziņot, ka mēs šodien esam izsludinājuši starptautisko meta konkursu. Tas notiks nākamajā nedēļā, 18. janvārī. 18. janvārī izsludināsiet starptautisko meta konkursu par akustiskās koncertzāles būvniecību. Par Rīgas filharmonijas būvniecību, pārveidojot tam Rīgas kongresa namu. Brīnišķīga ziņa. Jā, bet nu vēl atgriežamies pie kopējiem tiem procesiem. Nu, jāteic, ka jūs stājāties amatā kā kultūras ministrs. Jums varbūt bija zināmas priekšrocības salīdzinot ar citiem ministriem, jo jūs jau strādājāt kā kultūras nozares vadītājs arī iepriekšējā valdībā. Nu, kā zināms, vairāk simti kultūras un mākslas darbinieku aicina atkārtot jūsu sarunu par iekļaujošu sabiedrības veidošanu. Vai jūs esat gatavs šai sarunai vai esat varbūt inicējis arī no savas puses, lai tad izrunātu? Nu, vairāk simti ir nošautījis šādas divas vēstules jau jums. Un kā šobrīd norit šīs jautājumas? Vai esat gatavs inicēt sarunu? Šobrīd uz sarunu aicinu tieši es. Atsaucās jums? Pagaidām nē. Šobrīd uz sarunu aicinies, kā es negribu vēlreiz šo visu mēģināt kaut kādā veidā tik ļoti aktualizēt, kā tas ir šobrīd. Tā ir ideoloģiska pretstāve, to es esmu jau ļoti precīzi atbildējis no Saeimas tribīnes. Un patiešām es domāju, ka ir nepieciešama šāda saruna, bet šādai sarunai būtu jābūt daudz plašākai nekā tikai vienam ministram un tiem nozares pārstāvjiem, kas šo vēstuli ir parakstījuši. Šai sarunai būtu jābūt plašākai starp vienas un otras ideoloģijas pārstāvjiem, viedokļu līderiem, un, manuprāt, nebūtu labākas platformas šādai sarunai kā sabiedriskais medijs. Redzēsim, vai atsauksies visas puses, kas šo vēstuli jums rakstīs. Es esmu šo aicinājis gan no Saeimas tribīnes, gan arī šobrīd. Es esmu gatavs šādai sarunai, bet vēlreiz uzsver, tai jābūt ir
tai jābūt ir plašākai, tai jābūt ir cieņpilnai pret abiem viedokļiem, un tai jābūt ar iesaistot viedokļu līderus no abām pusēm. Ja runājam par ideoloģijām, par to saistību ar kultūras nozari, mazliet gan citā aspektā, nu, ļoti daudz pat labam arī tiek cilvēks jautājums par krievu valodu, par krievu kultūru. Protams, Krievija ir agresors, Krievija ir iebrukusi Ukrainā un Krievija posta Ukrainu. Nu, no otras puses ir daudz cilvēku, kuri saka, jā, bet krievu klasiķi jau pie tā nav vainīgi. Kā ir ar krievu kultūras darbiem, mūsu koncertu, mūsu teātru dzīvē? Vai no kultūras ministrijas arī ir kādu uzstādījumu šajā ziņā? Šajā ziņā no kultūras ministrijas uzstādījuma nav. Mēs ļaujam šo jautājumu izlemt katras institūcijas vadītājiem. Un arī uz šo var paskatīties divējādi. No vienas puses, protams, krievu klasiķi pie tā nav vainīgi un droši vien būtu briesmīgi, ja šobrīd kāds iedomātos, ka krievu klasika būtu uz mūžīgiem laikiem jāizslēdz no kultūras aprīces. Protams, ka nē. Vienlaikus, cik ļoti to akcentēt, katrā institūcijā tieši vēl šobrīd kara laikā, nu tas, lai paliek katras institūcijas vadītāja sirdsapziņas jautājums vai viņa personīgā skatījuma jautājums. Bet tad no ministrijas nekādi uzstādījumi, virzieni un tā tālāk protams, nav iezīmēti. Jā, nu vēl publiskajā telpā jāteica, runājot par tādām darba lietām, ir izskanējuši pārmetumi par jūsu biroju komplektēšanu, par to, ka kādas priekšrocības iespējams esot izrādītas jūsu partijas biedru dzīves biedrēm. Jā, uz šo jautājumu man ir atbilde, proti manas partijas, man biroja divas pārstāvis, ir man partijas biedrs, dzīves biedrs. Uzreiz teikšu, ka manā birojā nav liela izmaiņa, mana biroja palīdze ir tā pati palīdze, kas bija iepriekšējā periodā. Turklāt mirklī, kad es viņu pieņēmu šī amatā, viņa nebija mana partijas biedra, ne dzīves biedra, pat ne draudzene vēl. No, es nevaru atlaist cilvēku tikai tādēļ, ka viņas privātā dzīvē ir notikuši tādas izmaiņas. Ja runā par manu biroju vadītāju, tas arī nebija pēc manas gribas. Man nācās meklēt jaunu biroju vadītāju. Un teikšu, ka tas jautājums ir skatāms arī no otras puses pats uz savā pieredzē. Pieredzēju to, ka uzrunāt biroju vadītāju, kas nav saistīta ar politisku partiju nekādā veidā, es saņēmu atteikumus. Es saņēmu vairākus atteikumus, jo atteikuma iemesls bija ļoti vienkāršs. Mēs labprāt strādātu un vadītu jūsu biroju, taču nu, šī politika ir tik ļoti nepastāvīga un neviens mums nevar dot garantijas uz kādu laiku, tad mēs šī darbā iesaistamies, mēs riskējam ar kaut kādu savu karjeru un saņemot divus atteikumus, jā, tad šobrīd es esmu pieņēmis darbā Aiju Ieselnieks, kas ir Jāņa Ieselnieks jau, taču Aija ir strādājusi ministrijā jau ilgākus gadus arī pirms šī, tostarp laikā, kad es strādāju ministrijā kā ministrs padomnieks. Un kā jau minējām sarunas sākumā šodien plānot valdības ārkārtas sēdi par budžeta prioritātiem, pavisam īsi saistībā jautājums ar kompensācijām kultūras iestādēm saistībā ar lieliem sadārdzinājumiem, gan elektrību, gan gāzi. Šeit nevarētu atraut kultūras ministriju no pārējām valsts institūcijām, no pārējām nozarēm, taču mums ir zināma specifika. Mēs visi šobrīd dzīvojam tādos energotaupīšanas režīmā, un ja daudz, kur tas ir iespējams, tad mēs zinām, ka, piemēram, muzejā vai telpās, kur glabājas mūzikas instrumenti, tas nav iespējams. Es esmu valdību brīdinājis, ka apkurs sezonas beigās iespējams, ka mums nāksies lūgt papildu finansēm, ja nebūs gan ar šo horizontālo finansēm, kas attiecas uz visām nozarēm. Nu, ko, 18. janvārī izsludināts starptautiskais konkurss meta konkurss par akustisko koncertu zāli. Un, kā jūs teicāt, dziesmas svētki būs visās pozmē, ko ir pelnījusi 150 gada. Tieši tā. Paldies par sarunu šorīt. Kultūras ministrs Naurs Puntuls šorīt pie